Optibet hokeja līgas regulārā čempionāta spēlē Prizma IHS vienības savā laukumā uzņems šā brīža līdervienību hokeja klubs Kurbats. Sands Grīnbergs apspēlē vienu pretspēlētāju, tagad Zelts ar Rīpu, Zelts labi te dodas uz vārtiem un bīstami. Šķiet, ka skāra Rīpu vārtu stabiņu, bija tāda skaņa Zeltam. Zelts labi te teicam apgriežas savu asi, aizmuguri nav. Piespēle un gandrīz Grīnbergs uz vārtus. Nedrīz izdodās pārtvert piespēle Prizmai. Iet zonā Kurbats, metiens bīstami, labi šeit strādā. Un šķiet, ka vārti, nu te burzmu un tagad beidzot iemet vārtus Kurbats. Te tāds juceklis pie pretinieku vārtiem bija, nokrīt Kurojeva. Uzgožās virsu un vārti, nu. Sprukts. Būs metiens, nesprukts kā vienmēr iepauzē. Kurš tam vairāk patīk piespēles dalīt, nekā mēs pašam pa vārtiem. Un te Galkins jau. Nu, 14 sekundes līdz pirmās trešdaļas beigām. Dodās uzbrukumā te bīstami un izsildo no vārtiem. Te droši Romanovskis, labi nospēlē Denīs. Zomans metiens atver šo raidījumu Kurojeva un līdz ar to arī atskan sirēna. Viters labs metiens šeit Bairunu izpildiem, laba piespēle uzreiz neapturot Rīpu, Bairunu šau pa vārtiem. Viters vieglas uzmetiens te atstās Romanam un te vēlreiz gandrīz bija līdzīgā identiska situācija vārds guva Laurs Ansels, bija pirmais viņš pie atlaikušās Rīpas. Tagad jau pretis un rumēt dodas Kurbats Kobajas pa malu, laužās uz priekšu. Jānis Sprukts teicam saspēli un Jas netrāp tukšos vārtos. Sprukts, Birziņš, zilās līnijas, piespēl Gipteram, metiens vārti! 2-0! 2-0 rezultāts uz turnīru tablo. Teicam Birziņu piespēles un fantastisks Gipteru metiens. Labāk no Kristians. Šeit apspēlē aizsargi, iziet viens pie vienu un metiens šeit. Lieliski vārtos darbojas Denīs Romanovskis, bija izgājiens viens pret vienu. Neriks Ozolopa. Riekstiņš, Liekstiņš lien uz vārtiem, griežās savās un vārti! 1-2 panāk rezultāti Prizmas IHS vienība. Eriks Ozolopa pēc teicams, ļoti labi te Riekstiņš nospēlēs. Deva piespēlu vārtu priekšā. Ieslidojās un nomainās. Spēlētāja daļa un Lauris Rancevs bīstami iziet viens pret viens pret Kurojevu. Zomanis un te vārti kļūdās Prizma un Lauris Rancevs gūst otros vārtus. Otros vārtus, savus otros vārtus šajā spēlē. Tagad Straupa viens pret vienu. Jās uz priekšu Jānis, tagad teicam piespēl vārti, nu rezultāts kļūst 4-1. Te ļoti labi iznira no nekurienes Lauris Bairuns, pieslēdzās uzbrukumam. Un pēc Jāņa Straupas teicamās piespēles panāk 4-1. Vojtišuks metiens pa vārtiem un vārti! Sandis Riekstiņš. Lauris Rancevs. Un vārti! Kirils Tambijevs. Būs vārtus pēc Rancevu piespēlēm. Rancevs šodien 2-1. Un viens pret vienu izgājiens. Nē, tomēr nepārspēja Kirils Tambijevs vēlreiz Kurojevu. Spēlē blokam. Bloks metiens. Un vārti nav tomēr te. Fantastisku meistarību rāda Kurojeva. Un tagad arī ir vārdgums. Nē, tomēr nav. Šeit Jānis Traupšķiet uzskrēja virsū. 3-2-1. Un ar rezultātu 5-2
Ultimate Hockey Leagues regulāra čempionāta spēlē. Uzvar Kurvats, turpiniet savu 12 spēļu uzvaru sēriju. Apsveicam